firmua Cate, corto di pena Olga. Nu ți-am smărcat și rău, Dania? Ia! Nu, paldies jums, nu tiešām ļoti vēl patika, jo jums bija, jūs labi izskatāties, tas ir pirmkārt. Otrkārt, labi skanēja, jūs vēl katrs izmantojot savu instrumentu spēlē. Vēl arī choreogrāfija, viss šīs te kustības, ko mēs mēģinājām ar atrināt. Man tiešām ļoti vēl patika, jūs tiešām mālāči talantīgi, super. Paldies! Man ļoti patika, kā jau vienmēr, un, protams, es pa vokālu vienkārši neko neteikšu, jo tas nebija tik būt svarīgi savā veidā, bet jūs tādi čabulieši nebišu patīk meitini, viņi tik kārtīgi stāv, gaita to savu kārtu, kad viņi sāks dziedāt, un pat nepaskatās uz puisi, a puisis uz viņu tur dzied, viņiem baigi tur gaita, ka viņi pasaka, a viņa nē, un iedīpusies, es neskatīšos, man jāskatās tur, un ļoti bārši, man ļoti patika, un ļoti liela maliča, ka es mācīties spēlēt mūzikas instrumentus, es pat tevi jau nospēlēju 11 gadus, un tā ir ļoti nodrīga lieta, un flauta vēl jau vairāk, un es nekad nevarēšu saprast, kā to flautu var iemācīties tā būs, nu, es tā nevaru. Kā te kļūči? Viedu. Viedu? Paldies, jūs esat vegi maliči. Lūdzu, ļoti izpēc. Šis bija gatavs nostrādāts perfekts priekšnesums. Neko pielikt, neko atņemt. Tas, ja tur kāda nocišķība no jūsu vecuma bērniem nemaz nevar, man liekas tā prasīt, lai tur nav par to runa vispār. Jūs bijat vienkārši super eleganti, skaisti. Bet kas attiecas uz tavu sapni par veikalu Maksimu, es domāju, ka jebkurš veikalu Maksimu direktors būtu ļoti pagodināts, ja tu kļūtu par viņu darbinieku. Bet varbūt, ka tas, protams, ir labs darbs, bet varbūt, ka tev jāpadomā, varbūt tu vari kaut ko drusk vairāk, jo es esmu pārliecināts, ka tu vari kaut ko. Man pat direktoru, jā. Nē, mēs gribam. Par Maksimu veikalu direktoru, jā? Jā, mēs gribam. Par direktoru, tur jā, tur ir vērts padomāt, jā. Bet es domāju, ka priekšnesums bija vienkārši perfekts, gatavs tāds rādams, jo kurā pasaules valsts.